Tas ir šī gada 24. Gada Latvijas Eirovīzijas finālis. Don, sagaidam ar aplausiem! Pirms došanās uz Eirovīziju, kur Dons pārstāvēs Latviju ar dziesmu Hello, mūziķis tikās ar atbalstītājiem. Ikvienam bija iespēja uzrakstīt savus spēku vārdus un novēlējumus. Protams, sekošu līdz un tur īkšķus, lai viss izdodās un lai Latvija tiek vismaz pirmajā trīniekā. Es ļoti ceru, ka šogad tas izdosies. Ko jūs viņam novēlētu pirms kāpšanas skatos? Lai viņš tos savus buruju vārdiņus atkārto. Un lai nebūtu uztraukums, un tad viss izdosies. Es viņam novēlēju šveices, vai viņam veicas, un arī, lai viņš izbauda. Veiksmi. Jā, veiksmi. Skatīsieties Eiroviziju? Jā. Lai viņš ir priecīgs, lai viņš iet tikai uz priekšu. Mūziķi saka, ka dienu pirms lidojuma svarīgākais esot neko neaizmirst mājās. Pirmais mēģinājums uz lielās skatuves paredzēts jau otru dienu. Nu, satraukums vēl būs tik priekšā. Tagad jau tāds ir organizatoriskais. Satraukums parasti ir kāds 2-3 stundas pirms uzstāšanās. Nu, tad jau tas neizpaliks. Tas jau ir jau zināms, ka tas būs. Un tad nu, ar to tiks galā un ies un dziedās. Eirovīzijas dziesmu konkursā Malmē Latvijas dziesma izskanēs 2. Pusfinālā 9. Maijā. To tāpat kā 1. Pusfināls 7. Maijā pārraidīs arī Latvijas televīzija. Ko es varētu novēlēt? Nu, izbaudiet koncertu vakaru un apzvaniet visus pusfināla dalībnieku valstu draugus, ja jums tādi ir, un aiciniet nobalsot par Latviju. 9. kārtas numuru. Eirovīzijas fināls norisināsies 11. Maijā un turam īkšķus, lai tajā dzirdētu Toni priekšnesumu. Madara Līcija, Ieva Žapickis, Latvijas televīzija.